Sveicināti! Mani sauc Andris Petrovs, un mēs atrodamies brīvības studijā, kur cieņā tiek turēta vārda brīvība. Šodien mazliet par valstsvīriem, bijušajiem, esošajiem. Sākšu ar Žako Tali Mitterāna, kas bija baņķieris un politiķis, Francijas prezidenta Mitterāna padomnieks. Ko mēs tagad arī sasaistam ar tēmu, ar sazvērestības teorijām, kuras, tā teikt, kļūst arvien biežāk par realitāti. Un Tali jau 1981. Gadā rakstīja, ka nākotnes problēma ir kā samazināt cilvēci. Un tā tad pirmais punkts viņam ir tāds, sāksim ar vecajiem, tiklīdz cilvēkam paliek 60-65 gadi, viņš dzīvo ilgāk nekā ko ražo, un tas dārgi izmaksā sabiedrībai. Nu, kā mēs arī redzam, kas notiek mūsu valstī, ja, kad visas vakcīnas ja, pret to kroņa vīrusu tiek virzītas sākumā uz senioriem. Tā, protams, ir tikai sakritība. Otrais, tālāk, vājie, bezdarbnieki, bezpajumtnieki, tie, kas neko nedara sabiedrības labā, tie vienmēr būs vairākumā. Trešais ir vissvarīgākā grupa – stulbie, garīgi vājie invalīdi. Eitanāzijai jābūt vērstai pret šīm grupām. Eitanāzijai jākļūst par svarīgu mūsu sabiedrības sastāvdaļu. Tas viss, starp citu, ir atrodams grāmatā Īsa nākotnes vēsture, kas Francijā izdota 2006. Gadā. Tā, Tali uzskata, ka visus cilvēkus nevar sodīt vai salikt koncentrācijas nometnēs. Mēs atbrīvosimies no viņiem, liekot noticēt, ka tas viss ir viņu labā. Pārapdzīvotība lielākā vairumā ir nevajadzīga. Pārapdzīvotība pārāk dārgi izmaksā no ekonomikas viedokļa. Arī sabiedriskajā un sociālajā plānā tikpat bezjēdzīgi. Mēs nevarēsim pārbaudīt miljardu cilvēku intelektu. Mēs atradīsim iespēju, piemēram, pandēmiju vīrusu, kas skars vecos vai slimos vai resnos. Vājie garā bailīgie kļūs par upuriem. Iebiedētie kļūs par upuriem un paši paprasīs vēl. Un mēs parūpēsimies par to, lai šī ārstēšana kļūtu efektīga. Un šī ārstēšana kļūs par mūsu risinājumu. Un dabīgā idiotu atlase atrisināsies pati par sevi. Viņi paši ies uz savu nokaušanu. Nu, ko skaidrāk izteikties, man šķiet nav iespējams. Arī, kā jau minēju, tās ir tēzes no grāmatas Īs nākotnes vēsture. 2006. Gads izdot Francijā. Un pieminēšu arī bulgāru gaišreģi Vangu, kur arī ir minējusi to, ka pienāks laiks, kad cilvēki stāvēs rindā pēc savas nāves. Tas, protams, ir sazvērestības teorijas no sabiedrisko mediju viedokļa. Mazliet par nodokļiem. No Anglijas premjerministrs Margaretas Tečeras. Kā būtu jārīkojas, lai, teiksim, iemācītu bērnam, kas ir nodokļi. Kad jūsu bērns ir nopelnījis pirmo naudu saldējumam, izdariet sekojošo. Pirms viņš ir paņēmis saldējumu, lai to nolaizītu, izraujiet to viņam no rokām un nokodiet 20%. Kamēr bērns uz jums izbrīnīti skatīsies, nokodiet vēl 30%. Pēc tam atdodiet viņam saldējumu un paskaidrojiet, ka tā valsts dara ar visiem līdzekļiem, ko kāds nopelna. Un tā būs ar katru saldējumu, ko viņš nopirks sev. Un ka procentus no nokostās daļas var samazināt, ja satver cilvēka, kurš nokož saldējumu roku un pieprasa atskaiti, kāpēc viņš ir nokodis tieši tādu daudzumu. Ja tā darīs visi vecāki, ir cerība, ka valstī izaugs paudze, kura sapratīs, ka valstī savas naudas nav, ir tikai nodokļu maksātāja nauda. Un ka nodokļu maksātāja ne tikai var, bet viņiem arī ir jāsako tam, kādiem mērķiem valsts ierēģi tērē viņu naudu. Tas ir Margaretas Tečeras viedoklis, un man jau šķiet, ka te arī kaut kas nav pilnīgi kārtībā ar nodokļiem, jo teiksim, man nav pieņemami, ka mani nodokļi, par maniem nodokļiem tiek organizēta
homoseksuālā nedēļa par man nav pieņemami, ka no maniem nodokļiem saņem naudu, teiksim, policija, kurai šobrīd mērķis ir nevis rūpēties par kārtību, bet tikai uzlikt sodus. Tāpat arī es nesaprotu, kāpēc no, par maniem nodokļiem būtu jāmaksā alga prezidentam, kurš valsts himnas laikā nenoņem cepuri. Nu, kaut kā es atvainojos, bet man tas kaut galīgi neiet kopā un tā dīvaini sanāk, ka, tā, ka it kā es atbalstītu tos uzņēmējus, kuri nodokļus nemaksā, kas, protams, ir pilnīgi nepareizi. Ja? Nu, tā kā, nu, nezinu, tur ir stipri domājam un analizējam un mostamies, tas kaut kā neiet. Neiet galīgi kopā. Piecpadsmitais augusts, Aglona. Kā zināms, satversmē ir noteikts, ka baznīca ir nodalīta no valsts. Taču runa ir par baznīcas politizēju, par to, ka baznīca politizējas. Ko mēs redzējām Aglonā, ka pirmajās rindās sēž politiķi, prezidents, tas ir stipri dīvaini, manuprāt, ka pagājušā gada, kad bija šie Aglonas svētki, cilvēkus tur laida iekšā tikai ar tiem kukū kodiem, un daudzi stāvēja aiz sētas un lūdzās dieviņu sētas otrā pusē. Un šobrīd, kad ir vēlēšanu laiks, tad priekšvēlēšanu laiks, ja tad visi tagad politiķi salien, sasēžas pirmajās rindās. Un vienkārši izrādās. Un man nav nekas pret tur dažādām reliģiskām grupām un kustībām, un jautājums ir tikai arī tāds, ka uz šiem te visiem katoļu svētkiem, vai tas ir lieldienas, vai tas ir Ziemassvētki, valstī ir brīvdienas, bet mums ir arī ļoti liela pareizticīgo draudze, un kas, manuprāt, arī tā kā dīvaini, ka tiek tā kā atbīdīti malā tie cilvēki, ja tāpat arī krišnaīti, un pareizticīgiem, teiksim, ir tas tā diena, kad svētais ūdens ir visur, un kad viņi, ja nekļūdos, tas ir 18. janvārs, un kad viņi kāpja āliņģos iekšā, un tur, tā teikt, iegūst to svētību. Ja šīs vēlēšanas notiktu ziemā, nezinu, vai Levits arī kāptu āliņģī un izrādītos, vai ja tas notiktu arī krišnaītu kaut kādu gājienu laikā, vai tur arī Levits dotos, nu, nezinu, man liekas, tas kaut kā tur viss neiet galīgi kopā. Un tādī pat laikā Amerikā FBI veic kratīšanu bijušā prezidenta Trumpa dzīvesvietā, jo sākumā tika jau viltoti tie rezultāti, pa ko ir zināms, ja, kad Trumpa neievēlēja vēlēšanu rezultāti, bet tur iespējams būs arī šo vēlēšanu pārskatīšana, jo trīs štati ir paziņojuši, ka viņi jau var pierādīt, ka tie rezultāti ir viltoti. Jā, vēl atgriežoties mazliet pie Aglonas, tā ka man arī sanāk braukt uz Latgali, un es esmu atradis tādu, nu, braucot es izmantoju arī Veizu, ja to braukšanas programmu, un esmu atradis to, ka Veizā ir parādījusies latgaliešu valoda. Starp citu, tas ir ļoti interesanti, un mēs te arī brīvības studijā runājām, un arī visi tā kā ir sajūsmināti par šo te pameklējieto. Tā, 14. augusta pagājušā gadā visā Latvijā notika saskaņoti protesti pret piespiedu vakcināciju, un tauta toreiz bija ļoti, ļoti aktīva. Šobrīd arī tā kā mums nāk rudens, un mums jau atkal ir nopirktas vakcīnu devas bezjēdzīgā daudzumā, un arī tā kā tas mums arī viss sagaida.
Nu, cerams, ka mēs būsim arī šogad tikpat aktīvi. Analizējam, domājam, mostamies. Un noslēgumā dzejolis no Kaspara Dimitera. Vēstuli Latvijas valsts prezidentam un 100 galvām. Brīvs te vien vārds, kas sarīda naidam. Naidam pret visu, kas ar Krieviju saistās. Pāri no mums, kad iesāks tā karu, paliks vien drupas no tēvzemes skaistās. 100 saimas galvas sen nedomā pašas, tās aizjūras šerifa pavēles pildi. Mūs dresē kā suņus, riet naidā pret Lāci, lai arī pret Latviju raķetes silda. Tev, prezident, veicies, naids ienācies masās, rei mēdīju taurītēm aptaurēts bars, ka brīvības saule pār genderu šķirnēm uzliekas, kad kritīs Krievzemes cars. Tu, prezident, nemīli savu zemi, ar citu zemju punduru līderiem barā. Jau tā, trīs dekādes daldēto tautu, tu provocē ieraut vēl lielajā karā. Graut uzvaras smaili vai tautai rakt kapu ir viens un tas pats, to zina 100 galvas. Bet jāpārvērš Latviju poligonā, jo šerifs tā pavēla un ir solītas balvas. Balvas ne tautai, tai salt nabadzībā jau šoziem un katru nākamo gadu. Tu, prezident, bēgsi, bars vainīgo līdzi, mūs pametot drupās, ciest kaunu un badu. Kaunu un sāpes, ka okupēti, ka iznerots katrs, kas līdz tev bļāvis. Tev vēsturē palikt kā šerifa ēnai, kas Latvijas valsti mums pazaudēt ļāvis. Mēs tautiņa maza saņēmām godu būt ārpus lielvaru impērijām. Dievs svētī valsti, lai būtu mēs brīvi, bet brīvi vien pirmajā brīvvalstī bijām. Nu esam nolēmti pārkausēt tautu šerifa Alvas zaldāteņos. Tu, prezident, būs jau Londonas miglā par zaudēto valsti, kad mēdī ziņos. Tas noziegums viss pret mums un pret zemi, ko atmodā cerējām lolot kā savu. Ja zaudēsim valsti, tu, prezident, godu un punduru vidū baudīto slavu. Reiz sensenos laikos bija starp mums viedie, bija pat mums izcili diplomāti. Tiem rūpēja tas, kā starp impērijām paglābt no gūsta Latviju māti. Zuduši viedie, nav diplomātu, vien naida kūrēja tusē pa sēdēm. Drosmīgi spriež, kā tautu un valsti pamest zem kaimiņa kāpuri ķēdēm. Es ienaidnieks naidam, ne valstī un tautai. Tu kaimiņu saukā par teroristu. Tu gaidi atnākam Krievijas tankus. Es gaidu atnākam Jēzu Kristu.